Sestdien Talsu novada balstiesīgo vēlētāju aktivitāte sasniegusi 71%. Salīdzinājumā ar pēdējām saimas vēlēšanām kāpums ir par gandrīz 15%. Talsu novadā pavisam nobalsoja 19231 vēlētājs. No tiem 307 balsoja par, bet 18902 vēlētāji balsoja pret krievu valodu kā otru valsts valodu. 22 balsošanas zīmes tika atzītas par nederīgām. Trīs Talsu vēlēšanu iecirkņos pavisam kopā nobalsojuši 7966 pilsoņi, no kuriem 104 balsojuši par, bet 7856 bijuši pret. Procentuāli visvairāk vēlētāju par krievu valodu balsojuši Virbos 9,6%, bet vislatviskākie balsotāji mīt Lībagu pagastā, kurā tikai 0,2% pilsoņu teikuši jā krievu valodai kā otrai valsts valodai. Rojas novadā pie balsošanas urnām devušies 2612 Latvijas pilsoņu, no kuriem 32 balsojuši par, bet 2579 pret. Mērsragā balsotāju skaits bijis 1094, no kuriem 10 teikuši jā, bet 1080 balsotāju ne krievu valodai kā otrai valsts valodai. Dundagas novadā sestdienas tautas nobalsošanā piedalījušies 2612 pilsoņu, par balsojuši 18, bet pret 2589 pilsoņi.